Ieelpoju rudens sākumu, šo slideno atmiņu gaisu, un atceros visus manas dzīves rudeņu sākumus. Tavs vārgums ir mana dzīvība, mana atlapšana ir laiskums, redzu visu palielināti. Paslēpies vēroju cilvēkus uz ielas un atceros, kā vērojām cilvēkus uz ielas, esot kopā rītos, kad kopīgi modāmies. No šīs klusās vēsās skaņas, kas rodas, kad nomainās gada laika. Atverot acis un logus uznāk caurvējš, kas aizslauka prom pelnus, nomazgā glāzes un sakārto istabu. Šīs istabas, šie parki, telefonu zvani un vēsais gaiss no rīta, vilcieni, smaidi un autobusi. Visas šīs bildes priekšā uz galda. Dimanti cietos vākos, putekļus un pelnus aizpūtīs vējš, bet matus no tavas pieras smieg. Kurā brīdī manī uzplauka šīs ļaunuma puķis, un kas tās iesēja manī? Es pat nepamanīju. Vai tiešām es jau piedzīvu ar šo zīmogu? Vai varbūt pirmā elpa manī ienesa saindātu gaisu? Mana nākotne ir saburzīts papīrs, visu uzrakstu uz tās nesalasām. Mana pagātne tieši tas pats. Vienīgā īstenība ir tagadne. Vērojot laiku, upe sēž uz soliņa dārzā. Sen zaudējusi kontroli pār saviem ziediem. Ietinies puķu spēcīgajā smaržā kā mētelī. Cenšos ķert patiesību šo reto tauriņu. Reizēm, kad esmu to noķēris, sajūtu nepatīkamu dūrienu un redzu, ka tas patiesībā ir bijis ass metāla priekšmets. Pienāk rīts raibā kleitā, šķiet drausmīgi daudz patiesības, bet dienas beigās man ieliek sliktu atzīmi. Citreiz atkal drausmīgi piekūst. Novalku smagos zābakus un atlaižos atzveltnes krēslā. Aizveru plakstiņus smagus, jo smagus un redzu melnu kukaini plakstiņu iekšpusē. Pelēcīgs pirksts nospiež melnbaltu taustiņu. Zelta stīga pamet gaisā tumšzilu mīju, kas izsprečs sidraba vējā.
Tajā pat brīdī rūsaina lodi izrok sarkanu tuneli, balganā rīta miglā. Jaundzimušā pirmais kliedziens. Pienbalta sēkla izgaismo zemes krāsas augumu. Planēta ņirb kā dejotāja.